Re! Viss ēters ir te! Vairākas Latvijas lauksaimnieku organizācijas aicina Saeimas deputātus un koalīciju uz diskusiju par gaidāmo krīzi pārtikas ražošanas nozarē. Lauksaimnieki norāda, ka viņu mērķis ir pēc iespējas ātrāk atrast optimālus risinājumus, kā mazināt karu Ukrainā radītās negatīvās sekas, kā mazināt ekonomisko kaitējumu Latvijas valstī, kas saglabāt un arī attīstīt pārtikas ražošanu Latvijā ilgtermiņā. Par aktuālo situāciju šorīt uz sarunu esam aicinājuši zemkopības ministru Kasparu Gerhardu. Labrīt. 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 Kara darbība Ukrainā tiešām rit jau vairāk kā 100 dienas. Nu, šobrīd bažas ir par inflāciju, par pārtikas cenām, kas aug un aug un aug. Un kā tad tas varētu izskatīties tālāk? Kā jūs raksturot kopējo situāciju lauksaimniekiem šobrīd Latvijā un arī Eiropas Savienībā? Jā, nu, situācija patiešām ļoti sarežģīta ne tikai Latvijā, bet Eiropas Savienībā un pasaulē kopumā. Un, ja mēs skatāmies tepat tās kaimiņos, Lietuvā inflācija maijā bija 18,3%. Procenti Latvijā nav tik augsta, bet, protams, arī latviešu izaicinājumi būs. Tas kopējais vērtējums pusotru mēnesi atpakaļ no Pasaules bankas vadītāja puses, ka situācija pārtikas tirgu liecina, ka pārtikas cenu pieaugums šogad būs 37%. 37%. Tas ir globāli pasaulē. Tas ir globāli, jā. Tā pašā laikā secinājums ir tāds, ka pārtikas krājumi ir izveidoti un pārtikas kā tādas netrūks. Bet tas cenu kapus, kas saistīts gan ar transportu, gan ar enerģētikas cenām, tas viss, protams, izraisīs šo pārtikas cenu kapumu. Ja mēs skatāmies atsevišķi Eiropu, tad nu, Eiropa ir jau veidota pēc principa, atceramies pēc otrā pasaules kara, šo pārtikas lauku atbalsta kopējo politiku veidoja cilvēki, kas bija paši piedzīvojuši badu, kas bija ar to saskārušies. Un tā sistēma ir, varētu teikt, pat ļoti droša, stabila, un Eiropa sevi varēs nodrošināt tā pārtiku un pat eksportēt. Ja mēs skatāmies, piemēram, Eiropas komisijas prognozes, tad ražas būs lielākas nekā iepriekšējā gadā. Katru mēnesi mums notiek lauksaimniecības ministrs padoms, nākamā būs nākamo pirmdienu. Tie cipari tiek visu laiku analizēti, sekot gan arī šo izejvielu cenām, gan minerālu mēslu cenām tiek sekots piegādes iespējām. Tā kā šeit tas process tiek ļoti nopietni monitorēts. Starp citu, tas ir arī tas fakts, ko mums sarunāt šeit ir studijā uzsvēruši lauksaimnieku pārstāvi. Mēs Latvijā saražojam pietiekam daudz pārtikas, lai visus pabarot, bet bažas lauksaimniekiem ir par cenu, par to, vai cilvēki cik daudz un ko vispār varēs atļauties, ņemot vairāk gan par apkuri būs jāmaksā vairāk, gan arī elektrības rēķina pamatīgi augs. Kā tad? Nu jā, nu kā jau es teicu, tas inflācijas, redzējums nu, ir tāds, ka inflācija būs cenu pieaugums. Ja mēs atceramies, kas notika Latvijā 2008. 2009. Gadā, tad inflācijas skaita arī bija ap 20%. Tāda situācija nav Latvijai nekas jauns, bet, protams, jādomā, kāda mehānisma būs atbalstīta masturīgos iedzīvotājus, nenodrošinātos. Ir tiek gatavoti virkni priešlikumu pa visu lauku. Mums ir gan energodrošības priešlikumi tiek gatavoti, tā skaitā zemkopības ministrijas sektorā mēs gatavojam ir priešlikums par šķeldes daudz plašāku ražošanu. No padās, ka Latvijas valsts meži ir pieņēmuši lēmumu pa 150 tūkstošu tonām palielināt šķeldes iegūt, tas ir mēram 30%. Tas ir pašmāja tirgum vai eksportam? Pašmāja tirgums ir Eiropas Savienības tirgus. Es domāju, vai tas ir Latvijas tirgums? Jā, bet mums ir, mēs esam šeit Eiropas Savienībā. Tātad šķeldu, Eiropas Savienības dalībvalsts mums šķeldes ir. Mēs izmantojam milzīgas prioritātes, ko mums dod dalība Eiropas Savienībā, kas ir stabila valsts savienība, 40 miljoni iedzīvotāji, milzīgs tirgus, milzīgi resursi. Bet nu, mēs ik pa brīdī mēģinām kaut kā norobežoties no tā, ka mēs esam Eiropas Savienības dalībvalsts. Es vienkārši gribēju saprast, jūs sakat, šķeldes ražošana palielinās. Palielinās, un arī mēs arī gatavosim priešlikumus arī kā privātie. Jautājums, vai tas atsauksies, teiksim, uz to, ka šķeldes cena Latvijā... Šķeldes cena jau ir kapus, bet tas Latvijā, tieši tāpēc, Latvijas lai iedzīvotājiem vienalga būs augsta. Cena, bet nu, tie ir objektīvi apstākļi. Šķelda nav nafta vai gāze, ko var viegli transportēt lielos attālumos. Šeit tomēr ar ļoti zemu blīvumu. Tad nepiecīt uz cenu tas neatstās uz cenu tas atstās noteikti iespaidu, bet nu, jau šobrīd šķeldes cena ir kāpus, diemžēl, bet nu, katrā ziņā tas būs pietiekami stabilizējošs faktors. Tātad kurināt ar šķeldu būs izdevīgi? Kurināt ar šķeldu, protams, būs izdevīgāk nekā kurināt ar citiem kurinājumu materiāliem. Protams, nu, šeit ir jāskatās gan pašvaldībām, kā organizēt konkursus, lai savlaicīgi varētu iegādāties šķeldu. Tad vesela virkni pasākumu jāveic, bet
Katrā ziņā tas tiek ļoti nopietni pārdomāts gan no Latvijas valsts meža puses, gan arī skatoties uz to, kā privātos ienesiet. Lauksaimnieku organizācijas aicina politiķus uz diskusiju par iespējamo un gaidāmo krīzi pārtikas ražošanas nozarē. Nu, ražojošie uzņēmumi jau vairāk kārt ir aicinājuši arī valdību izsludināt ārkārtējo situāciju šajā nozarē. Kā šobrīd norit dialogs ar lauksaimnieku organizācijām vai vispār norit? Un kas ir tas, ko ministrija šobrīd saka? Dialogs norit ļoti intensīvi un visdažādākajos formātos. Un pats esmu piedalījies pārtikas uzņēmumu federācijas kopsapulcē, kas beidzot notika klātienē pēc divu gadu Covid laika, kur ir pārnājumšu atbalstu tieši pārtikas ražotājiem uzņēmumiem. Mums ir dažādos formātos arī tiek apkopot informāciju par esošo situāciju, arī politiskas diskusijas šonedēļ, piemēram, mūsu apvienība, Nacionāla apvienība tiekās ar zemnieku saimas pārstāvjiem. Tā kā šī diskusija ir ļoti dažādos līmeņos un ļoti plaša, un, protams, mēs vērtējam, kāda varētu būt tie pasākumi, kā ar valsts līdzdalību varētu šo situāciju uzlabot. Ārkārtējā situācija varētu tikt izlīdzināt? Ārkārtējā situācija, tas nozīmē, ka notiek kaut kas ārkārtis, ka tiek nedarbojas, piemēram, kaut kāda virkne likumu un kaut kāda speciāla noteikuma. Ja mēs skatāmies, kā mēs varam ar ārkārtējā situācijas mehānismiem darboties, nozīmē, ka tur ir arī tādas pašas priekšrocības arī citu valstu ražotājiem un tiem, kuriem importē uz Latviju. Ja? Mēs nevaram radīt kaut kādas speciālas priekšnoteikumus tieši Latvijas uzņēmējiem. Ir tas, ko zemnieku pārstāvis, starp citu, arī šeit sarunās studijā ir minējuši, ka viņi gribētu un viņi uzskata, ka šobrīd, nu, ņemot vērā, ka situācija ir grūta, tiešām, nu, tad būtu kaut kā tas spilvens mīkstāks jāpaliek apakšā tieši Latvijas zemniekiem un jāpanāk, nu, ka, piemēram, lētais piens no Polijas vai lētie dārzeņi no citām valstīm, nu, tik lielā mērā nedominē mūsu tirgu, bet tieši vairāk... Atgriežamies, mēs esam Eiropas Savienības dalībvalsts. Mums patīk saņemt... Nav iespējas to izdarīt. Mums patīk saņemt daudz miljārdus Eiropas Savienības palīdzību, būt kopējā tirgu. Mēs redzam brīnišķīgu piemēru, kā mūsu uzņēmums strādā meža nozara pa miljārdu vairāk Latvijas valsts meža eksports par 42% pirmajā. Tas ir nozars, kur mēs tiešām gūstam milzīgu iegūmu no tā, ka mēs esam Eiropas Savienības dalībvalsts. Tie pašā laikā pa pārtiku runājot. Tās pēdējās prognozes, piemēram, šī gada raža varētu būt 70%, graudaugu raža varētu būt 70% lielāka nekā pagājušo gadu. Ja? Ir, protams, rinda lieta, par ko mums ir jārunā Eiropas Savienībā, gan par to, kā mēs varam vairāk platības izmantot, piemēram, šīs lietas, kas saistītas ar papuvējumu, ar zaļā kursu dažādām lietām. Arī nākamo nedēļu lauksaimniecības ministru padomē mēs arī uzrunāsim to, ka nepieciešams jauns izvērtējums pa zaļā kursa ietekmi, ja, jo tas tomēr iepriekšējais izvērtējums tika veikts pilnīgi citā ģeopolitiskā situācijā, kad nebija nekāda kara. Un bija skaidri redzams, ka jā, atsevišķos sektoros ražošana Eiropas Savienībā varētu samazināties. Tāpēc mēs domājam, ka tas ir jāpārvērtē. Bet tad rezumējot vēlreiz par manu jautājumu, ņemot vērā, ka mēs esam kopējā tirgu un konkurences noteikumi visiem ir vienlīdzīgi, tad šobrīd Latvijas pārtikas ražotāji nevar cerēt kaut kādu īpašu režīmu, labvēlības režīmu no valsts. Kāpēc mēs ļoti intensīvi strādājam, ir viena likums, jau viens likums, tāda pakete, atbalsta pakete vairāk nekā 70 miljonu apmērā, kas ir finanšu instrumenti, ir jau pieņemta valdībā. Mēs šobrīd arī esam sagatavojuši virkni atbalsta mehānismus, kas varbūt nu, nav tik liela, bet tur ir gan Eiropas atbalsts, gan arī tiek paredzēts arī valsts atbalsts tieši lauksaimniekiem un vairākos virzienos, gan primāriem ražotājiem, gan pārstrādē, gan arī gatavojam priekšlikumus par virsaistībām, kas ļaut iespējas zemniekiem vairāk šos projektus apgūt no fondiem. Un mēs viņus gatavojam fiskāli neitrāls arī ar pasākumiem, kas varētu nes papildus ienākums arī valsts budžetā citās nozarēs. Kā... Par budžetu vēl runājot, zemkopības ministrija aicina valdību atbalstīt 5% PVN likmes ieviešanu svaigai gaļām, svaigai gaļai, svaigām zivīm, olām un piena produktiem. Nu, tāds iepriekš šāds aicinājums arī ir bijis ministrijas vērtējumā. Kādu iespēju tas atstāja uz valsts budžetu, ja tas tiktu pieņemts? Tas iet runa par vairākiem 10 miljonu, kas samazinātu budžeta ieņēmumus. Bet nu, šeit ir tas tās, ko mēs runājam par Eiropas Savienības kopējo telpu. Polija ir ieviesusi, ja, un Polija ir milzīgs spēlētājs ja, tieši šajā visā reģionā. Un gan Lietuva, gan Vācijas cilvēki brauc uz Poliju iepirkties. Tas spiediens, protams, uzreiz tirgu parādās. Ja nebūtu ievies šis samazinātais PVN tādā lielā valstī, Eiropas Savienības valstī, kā Polija, varbūt nebūtu
tik liels pamats šim samazinātajam PVN arī šeit. Mums koalīcijā var būt vienprātība šajā vietā? Es domāju, būs ļoti grūti, bet es domāju, ka mūs jau, kā mēs zinām, nāk drīz vēlēšanas, un pēc tam jau būs jauna valdība, jauna koalīcija, un jau iespējams, ja tiek panākts kāds konsensus pēc vēlēšanām, tad to jau varētu arī ievies uzreiz pēc Mīnus 52 miljoni eiro no valsts budžeta, kā ir izskanējis. Tas ir izskanējis, jā, tur jāvērtē, bet kā es teicu, ir precīza summa. Jūs sakat vairāk 10 miljoni, tas jau tā situācija mainās, bet tas varētu būt. Bet, kā jūs teicu, ja nebūtu noticis šī PVN samazināšana Polijā, kas uzreiz atstāja milzīgu spiedienu uz visu to, kas notiek šeit, un kā jūs jau pieminējāt, arī nāk Poļu piens un cits piens šeit uz Latviju, nu tad... Es domāju, ka tieši tas ir tas pamats, kāpēc mums jābūt vienādiem spēles noteikumiem. Bet kaut kādas iespējas ir kompensēt šos, teiksim, 50 miljonus? Ja mēs skatāmies, piemēram, pa miljardu vairāk pieaudzis koka eksports Latvijas. Nauda atsevišķās nozarēs, un skatoties arī, ko Strautiņa kungs šorīt teica, ir vesela virkne nozare, kurā satīstās pat ļoti labi šajā situācijā. Sarunas noslēgumā mums vēl jāpajautā jums par citu tematu. Koalīcijas politiķi pašlaik vēl nesteidz nosaukt Satversmes tiesneša amata iespējamo kandidātu vai kandidātus. Līdz šim divas koalīcijas partijas Jaunā vienotība attīstībai par, arī opozīcijas saskaņa izteikuši atbalstu augstākās tiesneses Jautrītes Briedes kandidatūrai. Kāda ir Nacionālās apvienības nostāja? Atbalstīs šo kandidatūru? Nacionālās apvienības lēmēju struktūrās par šo jautājumu nav diskutēts. Vispār nemaz? Valdē nav. Savu kandidātu arī nevirzīsiet? Valde, apvienība. Nu, es domāju, ka tad, kad nāks tuvāk, tad arī valde par to diskutēs. Ir jau diezgan tu, tas jaunais Termiņi kandidāts. Termiņi jau ir bijuši jau iepriekš nolikti. Tas bija tā kā vakar gandrīz. Nu, katrā ziņā vakara valdes sēdē tas netiek diskutēt. Bet jūs pats Jautrītes Briedes kandidātu atbalstītu? Katrā ziņā tā pagaidām nav man bijusi prioritāte izvērtēt Satversmes tiesnešu kandidātus, jā, bet, protams, vai skatoties, ja būs nepieciešams par lemties, iepazīšos, protams.